Re, viss ēters ir te! Rīt ar svēto misi, nodomā par slimniekiem, sāksies vissvētākās jaunavas Marijas debesīs uzņemšanas svētki Aglonā. Katru gadu tie pulcē tūkstošiem cilvēku, un šajās dienās uz Aglonu dodas svētceļnieki no visas Latvijas. Atšķirībā no diviem iepriekšējiem gadiem Covid ierobežojumi ir atcelti, tāpēc gaidāms tiešām liels cilvēku pieplūdums, bet paši dievnam apkārtnē vēl tiek steigti pēdējie labiekārtošanas darbi. Svētceļnieku grupu no Rīgas, kuru vada Radio Marija Latvija darbinieki un priesteris Pēteris Skudra, satiekam Višķu tehnikuma telpās. Visi ir mazliet saguruši, bet priecīgi par svētceļojumā pavadīto laiku. Šī grupa svētceļojumu uz Aglonu sāka 31. jūlijā Skaistkalnē. Lielākā daļa priesteru, protams, ir aicināti palīdzēt ar grēksūģu uzklausīšanu un tādu arī garīgu atbalstu svētceļniekiem, kas ir ieradušies Aglonā. Es pats vairāk darbojos ar Radio Marija, kuru es joprojām vēl pārstāvu. Un tad mēs tiekamies ar tiem klausītājiem, kas mūs klausās ikdienā, kuri mūs neredz, bet dzird tikai. Svētceļnieki stāsta, ka gājiens uz Aglonu nav tikai lūkšanas, bet arī ļoti laba iespēja iepazīties, sarunāties par vienkāršām lietām, aizmirstot par ikdienas rūpēm. Ejot, ja tu eji un dziedi un runā ar cilvēkiem un iepazīsti tik daudz brīnišķīgas cilvēkus, nav grūti. Protams, dažreiz vakarā ir nogurums kājās, bet ir arī tas lielais gandarījums, ka tu esi nogājis. Man tas jau ir ierasts jau vairākus gadus, kādas pats mit, principā, no tāda ļoti agra vecuma. Pirmais sacļojums bija ratiņos kopā ar vecākiem viena vai divu gadu vecumā. Aglonas bazilikā RTV atklāja, ka parasti Aglonā kājām ierodas vairāki simti svētceļnieku. Priestris Lauris Kārklis uzsver, ka naktsmītņu pietikšot visiem. Izmitinošanas īspējas mums ir bazilikas gimnāzijā, Aglonas katūļu gimnāzijā ir īspēja palikt svētceļniekiem. Tur blokus ir arī kūpmeitnis, jos ir renovātas ar mūsu mērtēbumu, ir īspēja svētceļniekiem palikt. Nu, un attiecīgi visur, kur apkārt Aglonā ir ļoti daudz dažādu vīsunomu, ir iespējas arī, kurš vēlējās varbūt ar teltim. Priesteris tāpat stāsta, ka Aglonas bazilika šobrīd ir gandrīz gatava uzņemt ļaužu masas. Daudz ir dažādu tīri tādu gatavošanos darbu, kas prasēja zoli nūpļaut, ne tikai mums paglaunas baziliku, bet arī pogosas paleic un nūvots visu aglaunu sakūpt. Tas arī tomēr aizņem daudz laika un ir napīcīšama paleidzēba. Jo sagatavoju telpas svētceļnīkiem, jo sakloju gultas, jo domāju par goldim, jo es te ir bazilika, jo es te ir visas ākas. Preiļu novada doma RTV atklāja, ka šobrīd iespēja robežās palīdz baznīcē sagatavoties gaidāmajiem Jaunavas Marijas debesīs uzņemšanas svētkiem. Baznīcas pārstāvi arī aicina uz Aglonu nedoties cilvēkiem, kuri nejūtas pārliecināti par savu veselības stāvokli. Svētku dievkalpojumus būs iespējams gan redzēt, gan dzirdēt tiešraidēs no Aglonas. Tomēr tiem, kuri dosies uz Aglonu, līdzi vajadzētu paņemt savus ikdienā lietojamos medikamentus. Tenis Bikovskis, Ivars Belka, Vidzemes televīzija.